Čau, čau! Mēs esam raidījumā Sixnei dziesmu, kurā mēs minam dziesmas. Ar jums šoreiz kopā Dārta un Reinis, Oleks un Andris. Ar jums kopā esmu es, Gatis un mana kolēģe Olga. Čau, čau! Oleks Aivars. Tev Olga atstāja dāvanā savas bumbas. Olga, tu savas bumbas aizmirsti šeit. Es priecājums būt ar jums šodien un atkal minēt dziesmas, bet mīlestības noskaņās. Daļās dāmas un, stop. Un bargie kungi. Jā. Mēs taču esam Valentīna dienā. Jā. Tāpēc es pateicu stop, tāpēc, ka visbiežāk ir dāmas, kad vēršās pie dāmām, bet īstenībā Valentīna diena ir tāds appusējies svētki. Vispār jau jā. Lai dzirkstī šampanietis un... Šņābis! Tas ir, protams, vislabākais pagaidz. Man ir līdzi. Nu, ko aiziet? Pirmā dziesma? Nē, jo, rakstās, nijo. Nijo, tā ir dziesma? Nē, tas ir izpildītais, nijo. Melodijas, ja es nemaldos, šokolādi dzied. Un dziesma... So tired of you? Nē, vai so? Tas ir so sick, es labāk pasmažošu. Laiža! Super! Šīs ir, es pilnīgi varētu uzminēt no viena piegājiena, bet, tu nezini? Bet, jā, tas bija Sigala, Sweet Melody, visdrīzākais. Nē, tad vēl ir droši vien par mīlestību kāda dziesma, ja jau mēs esam Valentīna dienā kaut kāds kā? Love. Par cik es pieļauju, ka šodien es mīlas dziesmas noteikti neatcerēšos, es domāju, ka būs tā lielākā daļa, tad mēs varam vienkārši paklausīties kaut vai tās, vai nepaliek garāk, lūdzu, pareiz. Operātori. Jā, es zinu, Simple Melody. Nē, bāc. Tas vispār no Jackson 5 nav izņemts ar... Redz, Sweet ka... Melody? Symphony? Symphony? Vai es vienkārši na haļāvu saku? Es nezinu. Jā, ne tur bija tāds. Bet Jackson 5 tur arī ir, bet es maldos... Un mums ir vēl trešā iespēja, mums ir vēl trešā. Pilnums iespēja paklausīties. Easy Love. ABC. Jā. Sigala. Sigala, es biju uz koncertu Amsterdamā. Jā, Pripoļina. Be nice. Jā. Tattoo. All the thing you said. Aha. What is happening? Vai tu zini šo dziesmu? Protams, ka nē! Es taču tevi spēlēju. Bet tu neticēsi, es nevaru saprast ar pirmo skaņu. Ļoti labi. Palūksim mūsu DJ'iem vēl vairāk skaņu. Zinu, I don't wanna live forever. I don't wanna live forever. Yes! Ko? Nu jā, es uzspiedu. Ar to tev nepietiks, jau vajag arī izpildīt, ne? A punktu nopelnīju. Ne nopelnīju, tāpēc, kad ja nav noizpildīt, tad nav punktu. Zion. I don't wanna live forever. I don't wanna live forever. Zion. What? Zion. Kā rakstās? I don't wanna live forever without you. Ai, Zion. Jā, Zion. Varēs, Zion, nevis Zion, viņš nepareiz pateic. Zion, tu pateici? Zion, kāds rādīt. Nu, es tā izrunāju, man ir akcents, piedodiet, lūdzu. Akcents man ir. Zion, I don't wanna live forever without you, my love. Dargais skatītāji, laiks vārdam no mūsu lieliskā atbalstītāja Viss ir slikti .eu. Viss ir slikti .eu piedāvā sarkanu pogu, spied un uzzina šodienas statistiku, kā arī neaizmirstamus tēkreklus un siltus džemperus. Ar kāpuc! Saņematies! Aiziet! Aiziet, nākamo! Tas būs Bruno Mars. Marry me. Marry you? Ai,
Forši, forši, jā, tas kaut kas ļoti vaibīgs. Droši vien jā, trīs sekundītes. Nu, bet tas taču ir, tas taču ir I need you right now kaut kas. Don't let bet, me down. Ne, jā. Don't let me down, bet es tālāk... Chainsmokers. Yeah. Yeah, man. Tā ka jā, dārgie, dārgās dāmas. Dārgie džeki. Dārgie buiši. Dārgie skatītāji. Nu. Marvin Gaye, Sexual Healing. Despacito! Louis Fonsi. Ah, tas, nu, tas bija Despacito? Jā, tas bija Despacito un mums uzspied. Ej, pagaidi, Oļeks, man šajā redījumā grib uzvarēt! Es zinu, es zinu, es zinu. Nezinu, nezinu, bet zinu, zinu. Tas ir... es zinu, tas ir Backstreet Boys. Tu zini? Show me the meaning? Jā, laikam. Jā? Yeah? Show me the meaning? Važi. My fire. Backstreet Boys. Tu vispār, tu fanu par Backstreet Boys? Yes! Kurš tev patika vairāk? Laikam tas blondais, Nix? Kevins, vai ne, Kevins, Nix, Nix. Aiz par Kevina balsu, par tumšajā. Tā tas tumšajās, jā. Bet jā, bet mums jāmīt. Šitā riktīgi laba dziesma, jā. Jā, my fire, no? You my fire, no? I want it that way. Oh! Wiggle, wiggle, wiggle. Bet tas taču ir Jason Derulo. Wiggle, bet es nezinu, kā tas saistīts ar Valentīna dienu, bet droši vien, ka ir. Jā, galvenais ir dejot Valentīna dienā. Un... Es domāju, ka tas nebija domāts par dejām. Okay. Aicinam tevi apgūt mūzikas mācību programmas Ritma institūtā. Ja vēlies kļūt par pasākumu dīdžeju, skreča dīdžeju, mūzikas producentu vai video producēšanas guru, radio dīdžeju komponēt mūziku vai mācīties dziedāt, piesakies ritmainstitūts.lv. Var mazliet vairāk? Tāds arī nosaukums? What love got to do it? What love got to do it? Nav nejausnes. Tīna Turner. Tīna Turner. Tā, nu te katram pa punktam. Tā. Tā. Aerosmith. Crazy? Crying? Vai crazy? Crazy? Crazy crying. Crazy, baby. Sveiciens visiem Valentīna dienā. Golī dzivčonki? Hot topics Valentīna dienas. Uzreiz tāds domas, kas tāds nāk, vai ne? Mūsu DJs ļoti sagatavojas šodien speciāli Valentīna dienai. Tā, ok. Golī dzivčonki, es nezinu. Kas tas varētu būt? Es īstenībā... Igor Skrīt? Igor Skrīt? Varētu būt, ja? A što za pjesme? Igor Krit, I don't know what the song. Golī dzivčonki, golī dzivčonki. Interesanti, tas ir jauna dziesma vai? Tādu nedzirdēju viņam. Kāda dziesma? Varbūt jauna? Kauns man. Kaut kas ar mīlestību būs anī, vai? Nezinu, kaut kas ar mīlestību, bet es nezinu. Люблю тебя. Крошка моя. Коледжи чака пойдём. Слезин. Ну, весьма что пар там был пункт пар дзедатая, бэт пар дзес. I love you. Будёсно, когда с тобой бежишь. Что такое? Расскажешь об этом мне. Эй, Зину. Yeah. Ман сауз саклауси. Love is. Вот Игор Крис. Я. Yeah, вот по пунктам. Yeah. Драудзик садалем. You must know of me, you must know of me. Labs. Jā. Nu, nav slikta dziesma, kad redzi, jā. Varbūt garāku.
Atpakaļ kādam sievietēm. Irreplaceable. Ah, es zinu, es pilnīgi es jūtu. Irreplaceable. Nu, vismaz viens punkts vai puspunkts būs, tu kā tu vari. Vai arī Beyoncé varētu būt. Leona Lewis, Bleeding Love. Mm-hmm. Starp citu, mums ir Valentīna dienas edition. Senjorita. Aizpildītājs. A kā starpības punktu jau dabūju, ja mēs tā daram? Camila, Camila Cabello. Kāda Cabello? Cabello. Camila Cabello. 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 Ar L burtus. Operator? Jā, nu ar L burtu, jā. Es nezinu, bet viņi izrunā spāniski Cabello. Like. Cabello. Tā kā to nebija taisnība. Jēj! Klausies, kam tu to rozi dāvināsi? Kāda īpašai sievietē. Kāda būs šodien laimīga. Pat nevar iedomāties. Jā. Šodien ir īpaša diena īpašai sievietē. Super, es domāju, ka viņi skatās mums šodien ļoti gaida šo rozi. Es ļoti ceru. Noteikti. Nu ko, tu gatavs? Siksnēsim? Jā, un tu gatavi? O, protams. Aiziet siksnējam. Da, Billie Eilish? Nē? Vajadzēja man uzspiest, es neuzspiedu, bet nolīdzi, nolīdzi. Varbūt vēl bišķīt. Šajā dziesmā labs basiņš, to es zinu. The Weeknd? The Weeknd. Hills? Jā, Cindy Hills, jā. Hills have eyes. Jā, Forša Valentīna diena. Kurš gan cits, ja ne, viņš, kurš tur arēnā dzied šo dziesmu, bet dziesmas nosaukumu es neatceros, tas ir Dons. Dons. Tāds kā sakura zārs, tas ir kā... Tas ir kā signāls. Signāls. Dons signāls. Princ Keys. Kas tas bija? Tas latviešu gabals noteikti. Nē? Nebija tas latviešu, nē, nebija. Tad es gribu vēl. Mūziku. Nu, spied, saki jau nospied. I just wanna be your hero, baby! Tas bija, nu, tas tur, tas pats. Viņš jau filmējās filmā ar zeķibiksēm, zeķibiks staipīja. Robbie Williams, hero. Nē, tas nav Robbie Williams. Tas ir spāņdzirdētājs. Tu tagad uzvedies it kā tu zini. Nu, pasaki, ja tu zini. Es neteikšu. Nu, es arī neteikšu. Bet skatītāji, tu zini, kas ir šis izpildītājs? Bija Enrique Iglesias un dziesma Hero. Jā, un arī bija. Jūs redzējāt, vai viņš melo? I can be your hero, baby. Interesanta melodija. Skaista noteikti dziesma. Tu zini? Man liekas, ka jā. Tu, man liekas, vai jā? Nu, saki, paklausamies nedaudz. Sweet Swire kaut kā tā bija. Nebija? DJ! Tas ir LJ. Un tagad, zinām, 360. Ili, ne 360, jā? 360. LJ 360. Wow, nē, nu, reggaetons, tā tas ritms saucās. By the way, tu ilgāku... Don't know. Šrek.
Sean Paul. Tur viņš bija, jā. Sean Paul. Love me like that. Love me like me love. Sean Paul. You love. Your love. Tough love. Mad love. Mad love. Mad love. Točni, jā. Mm-hmm. Nu, labi, jūs skatītāji noteikti sapratāt, kurš pateica pareizi. Stevie Wonder, I just call to say I love you. Starp citu, nākot uz šejienu uz raidījumu, jo otro reizi tur viens ielu muzikants spēlē šito dziesmu ar šito te blokflautu. To say I love you. Es zinu šo dziesmu, bet nevaru tagad uz citiem pateikt. Varbūt vēl? Vai tu zini? Es zinu nosaukumu, man liekas. Un tad siksnē. Saki nosaukumu, lai ir tev punkts. Love is in the air. Love is in the air. Everywhere I look around. Tā izpildītājs ir John Paul Young. Un dziesma ir Love is in the air. Oh. Tā ir standarta, man liekas, Valentīna dienas dziesma. Viņa visur skan Valentīna dienās, ja nemaldos. Jā, visur tā mīlestība gaisa. Vismaz tur, kur es spēlēju Valentīna dienā. Nazarē, prāta vētra. Tididin! Tas bija... Es nesapratu. Wonderful Life. Kurš izpilda? The Killers? Hurts? Hurts. Hurts. Nu, kolēg, viss labi. Mums ir jāsacenšās šodien. Divi čari. Divi čari. Es nesapratu īsti, kas tas bija. Abrakadabra, tava maģija labā. Tas bija, jau... Music. Music, abrakadabra. Jā, redzi kā. Oleg, tu esi Oleg, fantastisks. Šodien iet uz... Tu esi malacis. Jā. Ja bet tu nevarēji saprast to vietu, es tā... Ļoti labi. Ļoti labi iesi. Šodien DJs ir fantastisks vienkārši. Mana sirds, please. Abrakadabra, tava man nav nejausmi. Šī ir ļoti laba dziesma. Tāpat kā visas iepriekšējā. Jā. Paldies DJ'iem, bet varbūt vēl bija šīt. Tas ir Lenny Kravitz. Lenny Kravitz. Lenny Kravitz un dziesma... Dziesmu gan nevarēšu pateikt, varbūt uzzini. Pagad tūlīt. Lenny Kravitz, are you gonna go my way? Yeah! Boys ready for love. Yeah, we got ready, yeah, already ready. Okay. Oh yeah, šis kungs ir kungs, jā. Yeah. Here's my motivation, tā. Varbūt tā arī nosaukums ir motivation. Demotivēšu. Jā, cheerleader. Nosaukums cheerleader dziesa. Cheerleader. Es nezinu, es citos kanālos redzēju, ka tā dara. Tu nevajag vairāk, mēs taču atminējām visu. Jā, Fuse, LBG, nebija kaut kas. Kungs nebija? Tu taču teici kungs. Kungs tas nav, nē. Tas ir... Jaunkungs. Cheerleader, Omi kaut kas. Omi. Omi cheerleader. That's how you do it. Šis ir diezgan unikāls raidījums, kur DJ reāli spēlē dziesmas DJ'iem. Jā. Stīr nice. Ja domājaties, ja pie mums ciemos atnākt, piemēram, nu, kaut vai prezidents, atminētu dziesmas? Jā. Kas tagad vairāk viņš par ebrījums? Jā. You must not... Nē, tas bija tas, nu? Tas ir no about me, nē? Nu, tā ir Beyoncé. Ir Beyoncé? Tur pajautā. Ir replaceable? Nē, nu. Jā.
dziedam. Halo! Jā! Halo. Šis būs pirmais raidījums, kurus varbūt zaudēšu. Beyoncé, Halo. Jā, Beyoncé, Halo. Bet viens punkts ir man, jo es pateicu Beyoncé. Tu nepiespiedi. Es piespiedu, pateicu Beyoncé. Nē. Jā? Nē. Komagi. Girls run, vai... Tagad var atcerēties. Girls run the world, man liekas. Beyoncé, vai Beyoncé knows? Beyoncé. Tas bija buttons? Labi. Vēl. Šis es nesaprotu. Ieklausies caur atstiņiem, austiņiem, tas bija tie pandās blēkāja tāda čeļa. Bet tu pareizi, es pareizi atceļu, bet vai tu zini, kas... Es zinu, kas tāpat dziesmā. Kā man saucās? Atstiņas. Plakstiņas. Plakstiņas. Es zinu šo dziesmu, bet ja tu nezini, esmu, tad tev jādomā. Apēst tevi un izpildītāji... Pandas. Čau pandām vispasaules. Labi, es paņemšu to puspunktu. Nevien punktu. Instrumenti. How deep is your love? Un... Calvin Harris? Jā, Calvin Harris. How deep is your love? How deep is your love? Ak, dieni, jās. Sirds sadag neparasti. Ar šito, tas bija Lauris Reiniks. Spenkojam tālāk. Bet, es zinu, laikam. Jā, šī ir tāda izteiktā. Rihanna. Un šitais... Side by side? Found love in a hopeless place. Rihanna, we found love. Šī skaņa man atgādina viņu un Chris Brown attiecības. Tas ir Drake. Drake? Jā. Jā, tur tā bija, jā. One love. Tur bija vēl bungas un basi. Jā. Es, man liekas, zinu. Tas tuvojās. Tas brīdis tuvojās reāli. One dance? Drake, one dance. Tev ātrāk pietuvojās. Es nezinu kā. Tresī! Tresī! Nu ko, laiks pēdējā dziesmai, ne? Vēl vienu pēdējā dziesmu. DJ. Let's go. Es zinu, bet... Post Malone. Ah, okay. Why dance? DJ, var bišķīt vēl? Jackie Chan kaut kāds? Jūs arī attēlojāt visi te baigi lēkā. Backstage, jā, tur Jackie Chan stēlo. Tu esi mana? Es zinu to dziesmu, bet atkal nevarcēju, kas ir. Nu, blīni. Kā tu tādas iedzmas atrodi, kur iesādēm? Es zinu to dziesmu, bet kas tas bija? Tas taču nav Kaupers, ne? Ir Kaupers? Tā ir viņas... Renēms Kaupers. Nē, es jau pateicu Kaupers, tu nevar teikt. Bet tu vajag spiest, jo tu saki, ja es piespiedu... Ah, mazā bilža rāmīti ir Renēms Kaupers. Mazā bilža rāmīti, mazā... Tu tev kāds noteikumus nav izstāstījis? Tātad, izstāstu tev un pārējiem. Ja tu nu pasaki dziesmu un nenospiedi, un es pēc tam uzspiežu un pasaku dziesmas nosaukumu pēc tevis, es nozīmē, ka punkts ir man. Vajadzēja piespiest un pēc tam runāt. Tā ir punktu zakšana. Kāda punktu zakšana? Es piespiedu, tātad tas ir mans punkts. Nevajag runāt bez piespiešanas. Es izaicu noļiegu uz dueli.
Baby, take off your shirt. Baby, take off your dress hat. Ai, šis te Joe Cockers. You can leave your hat on. Starp citu, Joe Cockers piedalījās arī Woodstockā 69. gadā. Tā. Lenny Kravitz. I belong to you. Ļoti zinu. Tears in Heaven, Eric Clapton? Nē, no, baig līdzīgs. Tā tev arī vajag. Ok. Vēl. Smagi. Nē, šī ir. Nu, tik daudz. Tas ir latviešu? Sam Smith? Es zinu. Charlie Put? Nē. Nē, tas ir tas rudējs. Rudais anglietis? Jā. Vai īrs? Varbūt īrs. Viņš ir īrs? Es nezinu, vai viņš ir īrs. Viņš ir īrs vai anglietis? Kāda starpība? Kā tu domā, tas ir no īrijas izpildījies? Vai no Anglijas? Vai no Lielbritānijas? Vai no Skotijas? Vai no Velsas? Brexit. Dziesma. Brexit. Labi. Tas bija, nu es zinu arī, kas tas... Bet es... Baby, I'm dancing in the dark. Dziesma saucās Perfect. Un es taču kāpēc aizmirši to izpildītāju. Viņš Latvijā uzstājās nesen. Nesen, jā. Šogad vēl pasakīt pagājušo. Tieši gan. Ārprāts, es nevaru būt šitā... Brexit plagi. Protams, man ir šitāds te pirmo reizi mūžā, kad es aizmirstu izpildīt. Jā, pirmo reizi mūžā. A, tu atcerīji? Iepriekšējās 10 dziesmas, ko viņš neatminēja. Es atminēju visu. Ed Sheerans! Sheeran loves! Ed Sheeran, perfect! I found a woman stronger than anyone. Tauta, vairojaties! Priecīgu Valentīna dienu! O, oh. Kā nav, tā nav. Kā nav, tā nav. Neko darīt, bet labā ziņa ir tā, ka Valentīna diena turpinās, vai ne? Kas nav beidzies. Tusējiet tālāk bez mums, ejiet iepriecināt savus mīļos, un lai viss ir forši. Siksnē. Kaut ko. Siksnē savu mīļo. Jā! Tev jau kuru reizi krīt mūsu tās blantiņas. Es jau grib pie mīlestības. Pie mīlestības. Jā, viņas pievilkšanās spēks. Šodien mēs ļoti forši minējam dziesmas. Ceru, ka jums patika. Un iespējams, ka jūs pat labāk atminēt nekā mēs dziesmas, vai ne? Jā, paldies, ka skatījāties. Šodien bija kopā ar jums es, Gatis un... Olga! Čau! Līdz nākošajai dziesmu. Līdz nākošajai reizītē. Čau, čau! Čau! Bučas! Well, bija patīkami ar tevi šodien spēlēt. Visu cieņu tev. Lai tev mīlestības pilna šī diena. Un tev arī. Un es dāvinu tev rozi. Nē, nevajag neko man dāvināt. Nevajag neko tev dāvināt? Nē. Es probu. O tas gan ir gejs. Es zinu to kā faktu. Viņš esot kopā. Andrija, sarunāsim ar tevi, jā? Bet tu vispār... Ieliks pareizo vietu, jā? Labi, aiziet. Varbūt vēl pasakam, lai jums ir seksīga, varbūt vēl ne seksīga, bet jums karstisinīga nāks vēl jāpasaka, vai? Nu tā. Nu, ko skatītāji, līdz nākamai reizei, un lai jums ir karsta nakts. Jā, šodien būs karsta nakts.
Bučas! Čau! Olga, tavas bumbas atkal nokritās!